Ko mēs vēl sapratām, ka ir jāsvin. Tas Lielais Dauka jau nav arī nekāds ne dziesminieks. Tā nav drāma. Tā ir dzīve, tas ir prieks un ir jāsvin un jāklāj balti galdā, jāliek skaistas sveces. Jā, ar basām kājām un kroni galvā. Tā kaut kā. Nu, tā kā Dauka. Un pirms mēs aicināsim Pūniku pavadīt mums ceļā uz Zirgstāli cauri senajai alejai. Redziet, ko mēs vēl gribējām, lai daudz kas notiek šeit uz vietas, ka nevajag laiku pārplānot, jo tā mēs pazaudējam kaut ko ļoti būtisku, jo laiks priekš mums arī kaut ko ir sagatavojis. Un lūk, programmā Gids Juris ar Jaunradi tikko sarakstītu. Juri redzu pirmo reizi, varbūt es tev arī. Super, Juri! Negāri, ja? Kā tev ansambli? Dunika? Pūnika. Pūnika. Jā. Tātad uzstājās Juris no Brocēniem, bet dzīvo Ventspilī. Nē, Brocēni. Labi, Brocēni. Pirmo reizi esmu popē, pirmo reizi svētkos, apceļos ar sakciju, ieraudzīšu brīnišķo aleju, tik apdziedātas liepiņas. Bet ziniet, paskatieties uz to kļavu. Tas izaugums, tā nav piepe. Viņa ir līdzīga ausī. Paskaties. Ir ausi līdzīga. Jā. Tā ir aus. Aus, jā. Pirmā kļava. Uz autobusu biļetes uzrakstīts uzreiz. Pirmā kļava. Tev dzirdīga aus. Bet kas aiz tevis šo pļaviņu pļaus? Kas gotiņas baros? Oj. Kas šo pļaviņu pļaus, kas gotiņas baros, kas viņas kops, virs ceturtā zara, ir bišu strops. Kas gotiņas kops, kas viņas baros, liepas ziedos, bites sanēs, un Pūnikas ansambļa dziesmas skanēs. Paldies, Juri! Dullais Dauka Juris! Paldies! Dullais Juris!